Re, viss ēters ir te! Ir 10:11 no rīta un Rīgas Latviešu biedrības nama kamīnzālē Latvijas Lēļu teātris gatavojas pēdējam mēģinājumam pirms pirmizrādes. Sezonas izskaņā teātra krievu trupa iestudējusi Andreja Usačova stāstu bērniem Gudrā sunīte Soņa. Un ar to Lēļu teātrī kā režisors debitē aktieris Jurijs Luniks. Studiju laikā mums kā topošajiem aktieriem bija jātaisa etīdes un jau tad sapratu, ka gribu kļūt kaut kas vairāk nekā tikai aktieris. Un šogad martā ieguvu režisoru diplomu. Var teikt, ka tas bija likumsakrīgs solis, jo kā aktieris nereiz vien iekāpa režisora darbības lauciņā. Caur Usačovu stāstiem var ne tikai izstāstīt stāstu par sunīti, bet arī par sunītes saimnieka Koroļovu un viņa radu bērnu attiecībām, jo caur situācijām ar sunīti viņš audzina meitenīti, izdomā uzvedības noteikumus, pamāca, kā vajadzētu rīkoties konkrētās situācijās. Materiālu pirmajam režijas darbam Leļu teātrī kolēģim ieteikusi aktrise Kristīna Varša. Abi ne tikai ilgus gadus strādājuši kopā uz vienas skatuves, bet arī skolojušies pie viena meistara. Tāpēc saprotas no pusvārda. Kad mans dēls vēl bija maziņš, tas bija pirms 12 gadiem, es pati pirmo reizi iepazinos ar šo materiālu un man ļoti patīk. Un tā sanāca, ka tā ļoti ilgu laiku bija mana bērna tā mīļāka grāmata, ko viņš pats lasīja no jauna, un man personīgi ļoti patīk. Tāpēc es uzreiz kā iedomājos tieši par šo grāmatu, tieši par Soņu. Pirmo pirmizrādi par Gudro sunīti Soņu Leļinieks vin tikai savējo lokā un atzīst, ka ļoti ilgojas pēc skatītājiem. Tajā pašā laikā izrādes veidotāji priecājas, ka pirmizrāde notiek kaut vai šādā veidā, jo strādāt nezinot termiņus, esot vēl grūtāk. Un sajūtas esot kā pirms īstas pirmizrādes. Mēs ticam, ka jau drīz, pavisam drīz skatītājs nāks. Tāpēc mūsu uzdevums bija uztaisīt to izrādi un gaidīt, ka skatītājs nāks, un mēs uzreiz varam viņam kaut ko jaunu piedāvāt. Kā aktieris esmu jau pieredzējis pirmizrādi bez skatītājiem. Tas ir ļoti grūti, diemžēl. Skumstam pēc skatītājiem. Pēc iespējas ātrāk gribas atkal ieraudzīt tās acis zālē, dzirdēt aplausus, bērnu smieklus. Jūs pat nevarat iedomāties, tas ir kā atņemt pusi dzīves. Zāne Brikmane, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija.